Tātad es atceros tikai vienu labu lietu, kas notika šajā laikā, kad mana māte gulēja uz nāves gultas, sarunājās viņu mīkmaku valodā. Viņa likās tik priecīga, un viņa sacīja, ka izklausījās tik skaisti dzirdēt mani runājumu šajā valodā. Es ļoti loloju šīs atmiņas. Es iepazinos ar jaunu meiteni, un mums piedzima dēls. Bija lepns un nosauca viņu savā vārdā, uz kādu laiku mana dzeršana pierima. Kādu dienu es apsolīju savam dēlam, ka rītdien es viņu aizvedīšu kinoteātrī. Es patiešām to domāju no visas sirds, un nevarēju to vien sagaidīt. To vakar es nolēmu iedzert vienu glāzi, kas noveda pie daudzām citām. Nākamā dienā man bija paģeris. Lai gan bija apsolījis doties kinoteātrī, es iedzēru vēl, lai justos labāk. Es turpināju dzert vien vairāk un attaisnoju dzeršanu, sevi sakot, mans dēls ir pārāk jauns. Viņš tāpat neatcerēsies filmu. Dienu pēc apsolītās filmas es jutos vainīgs un mocījos sirdsapziņas pārmetumos. Un jutos, ka neesmu pārāk labs. Es palūkoju uz dēlu, kurš priecīgi satraukt runāja par došanās filmu. Es neko nevarēju pateikt, jo filmu vairs nerādīja. Es ļāvu viņa mātei to paskaidrot. Nākamos pāris gadus dzīvoju bērnības mājās kopā ar tēti, jo mana sieviete bija mani pametusi, paņemdama man dēlu. Mana dzeršana pieņēmās spēkā, tāpat kā vainas apziņa, sirdsapziņas pārmetumi un bailes. Mani ievietoja slimnīcā dehidrācijas dēļ. Man bija viegla sirds trieka. Es pavadīju nedēļu psihiatriskā slimnīcā un cietu no dažādām alkoholismu izraisītām lēkmēm. Es pazaudēju ģimenes un draugu uzticēšanos. Viņi vienkārši vairs nevarēja paļauties uz mani. Es uz mirkli pārtrauktu, taču vienmēr atsāku dzert. Es noteikti varu identificēties kā mūsu līdzdibinātāja Bilu V, kad viņš lielās grāmatas 4. lapusē saka: agrākā apņēmība uzvarēt atgriezās. Es iedzēru un jūtos, ka viss būs kārtībā. Es beidzot sakārtošu dzīvi, viss mainīsies. Jūs redzēsiet, taču tas nemainījās, nekas nemainījās. Es dažādos veidos mēģināju uzvarēt šajā spēlē. Es devos uz baznīcu un devu svētus solījumus. Es apmeklēju mūsu indiāņu rituāļu teltis. Es centos izdarīt ko tādu, par ko mani ielikt cietumā. Es varēju atturēties no stipra alkohola. Nekas nestrādāja. Tad sāku dzert zāles, lai apturētu drebuļus, un kad brīdi atturētos no dzerekļa. Kādu vakaru pie manis mājās notika ballīte, kurā strīds pārauga par kautiņu. Kā vienmēr viens no maniem brāļiem man iedūra mugurā ar nazi, un es zaudēju samaņu un nokritu uz grīdas. Es nonācu slimnīcā. Viņi teica, ka viena no manām plaušām ir sabrukusi, un viņi bija ievietojuši cauruli manā plaušā, kas iznāca ķermeņa virspusē. Nākamā dienā man apciemoja pāris draugi, atvedot man alkohola pudeli. Mani joprojām bija lepnums. Es joprojām biju sīks puisis. Es gulēju gultā, kamēr caurulis uzturēja manas plaušas, smēķējot cigaretes un dzerot alkoholu. Vēlāk, kad nonāca anīmos alkohoļos, man pietika bezkaunības otrajā solī pajautāt, kāpēc gan man vajadzētu atgriezt veselo saprātu. Es varu godīgi pateikt, ka man nestrādāja nekas līdz piebiedrojas anīmos alkohoļiem. Galu galā es nonācu rehabilitācijas centrā, un pēc 28 dienu programmas es sāku regulāri apmeklēt anīmu alkohoļu sapulces. Rehabilitācijas centrā mani iepazīstināja ar anīmu alkohoļu lielo grāmatu, un centru atstādams es zināju, ka mana vienīgā cerība ir 12 soļi. Man stāstīja, ka anīmu alkohoļu ir garīga programma, un ka būtu labi, ja es varētu atrast savu augstāko spēku. Es neko nezināju nec par dievu vai augstāko spēku, taču es sāku censties tādu atrast. Sākumā man likās, ka tā, kā esmu iezemietis, varbūt vajadzētu pamēģināt piekopt mūsu tradīciju ticību. Tad es domāju, ka varbūt man vajadzētu apmeklēt rezervāta baznīcu. Tad man likās, ka ja es neapmeklēšu pietiekami daudz anīmu alkohoļu sapulču, tad man likās, ja es apmeklēšu pietiekami daudz anīmu alkohoļu sapulču un vienkārši tur sēdēšu, mani piemeklēs vīzija, kā sasniegt atvesļošanos. Kādu dienu kāds biedrs man jautāja, vai es ticēju, ka pasaulē vispār bija tāds augstākais spēks. Es tiešām ticēju kaut kāda veida dievam. Viņš man teica, kā ar to pietiek. Viņš teica, ka šī ticība un sapulču apmeklēšana palīdzēs man atrast augstāku spēku. Kā es to saprotu. Šodien es esmu pateicīgs par šo padomu.
Pēc 3 alkohoļu pavadītiem mēnešiem kādu vakaru atgriezos mājās un dzirdēju mūziku un smiekļus no kaimiņu notiekošās ballītes. Šajā ballītē bija daži no maniem pudeles brāļiem. Es zināju, ka es tur agrāk vai vēlāk nonākšu. Es negribēju dzert, taču ballīte bija kā magnēts. Mani kratīja bailes, kad es skrēju pāri ielai uz telefonu būdiņu. Es zvanīju savam sponsoram, taču viņš necēla klausuli. Kad skrēju atpakaļ uz mājām, mani bija pārņēmusi panika. Nonākot mājās, es devos uz guļamistabu un sēdēju uz gultas malas. Es paskatījos augšup un teicu tā: nu, ko, kungs, izskatās, ka esam palikuši tikai tu un es. Ticiet vai nē, tas nostrādāja, šie vienkāršie vārdi nostrādāja. Nu, ko, draugs, izskatās, ka esam palikuši tikai tu un es. Ticiet vai nē? Tas nostrādāja, šie vienkārši vārdi nostrādāja. Kaut kas notika, mani pārņēma neliels miers, satraukums atkāpās un es apgūlos un aizmigu. Tonakt es gulēju labi. Tas bija pirmais dziļais miegs ilgā laikā. Šis klusais lūgums Dievam nostrādāja. Kopš tās dienas es zināju, ka esmu atradis augstāko spēku un ka viņš man palīdzēja. Что нашел высшую силу?